Es kā saprotu, ka man vajadzētu kā uztaisīt to video, bet no otras puses man negribās taisīt to video. Bet no trešās puses, nu, kas tad tas ir par video blogu, jā, ja tu tādas milzīgas lietas dzīvē izlaidi. Un tā kā, nekas nebija. Tas ļoti līdzīgi, kā bija ar Hannes piedzimšanu, kad visu līdz tam mirklim, tu tā kā filmē, dokumentē to ikdienu. Un tad, kad viņi piedzima, tad es kaut kādas divas nedēļas vai trīs, nezināju, vai vispār par to kaut ko teikt. Un gan, jo tas ir ļoti privāti, no tas puses bērna dzimis katru dienu, tas nav nekāds super unikums, tāpēc ir tā dīvainā barjera, jo tad, kad es sēžu un kamera ieraksta, tad es esmu viens pats istabā telpā. Un man tas ir ļoti privāti. Bet tad, kad tu saproti, ka to noskatās 1000 cilvēki, un tu nezini, ka šie 1000 cilvēki ir, tad tu tā kā iedegās gaisa viņu, vai vajag. Jo es neuzskatu, ka mana dzīve ir kaut kas unikāls. Vispār kā cilvēki, mēs esam tik mazu puteklīšu laiku uz šīs pasaules, kad godīgi sakot, nevajadzētu baidīties absolūti ne no kā, jo mēs esam tik īsu brīdi šeit, kad ir tā kā jāatzīmē sevi, jāparāda. Un ja tu gribi darīt, dari, un tas nav vispār nekādā ziņā pēļāms. Kāpēc es to gribu pastāstīt? Tāpēc, kad varbūt tas noderēs kādam, kurš ir soli pirms šādas operācijas, un viņš nezin, ko sagaidīt, vai viņš baidās, vai viņa mammai tas ir jādara. Un tāpēc gribēju pastāstīt savu pieredzi, un tas varbūt tās kādu iedrošinās, vai kaut kas kļūst skaidrāks, vai... Jo es aizgāju, piemēram, uz operāciju, es pat neizlasīju, man bija tāda grāmatiņa, iedeva, kā sagatavoties operācijai. Es viņu nelasīju, tāpēc, ka fakit, nevajag tev piebāzt pilnu galvu ar info, ko, kas, kāpēc, un tad sēdēt un žļambāt mēli un gaidīt, kad būs šitas, un kad būs šis, un kad būs šis. Es gāju ar to, ka tas ir jāizdara, un es tam biju gatavojies savus 40 gadus, un tas bija... Tas varbūt nebija tik grūti, kā pēc tam tev, es nezinu, kaut kā pēc viļņa tev nāk tur, tas viss nāk pāri, un tad sācis piedomāt, kas vispār notika. Ir tā, ka es ļoti daudz ko filmēju, nu, cik ļoti daudz ko, es kaut kādas gabaliņas filmēju arī slimnīcā, bet es viņus negribu skatīties. Tas nav vieglas pārdzīvojums. Tas nebija grūts pārdzīvojums, bet es negribu skatīties, tāpēc es nezinu, ko es tur runāju. Tā kā starp visu šo te manu garo monologu noteikti, ka ies pa vidu šis te, ko es centos nofilmēt slimnīcā, jo bija mirka, kad es biju pilnīgi normālā apziņā, un es filmēju, un bija mirka, kad es filmēju kaut ko uzreiz pēc operācijas, un es godīgi sakot, es neko neesos, ko es tur teicu, man nav scenārijas šim te pasākumu. Es tik atsos, kad galvā tev ir, kad ja tu vari pakustēties un parunāt, tad vajag dokumentēt, jo šie mirkļi ir svarīgi manā dzīvē, un kā jūs teicu, šos mirkļus ir padalīties citiem, lai jums varbūt nav bailes piedzīvot kaut ko līdzīgu. Burvīgais B3 korpus. Nekas nav mainījies. Tā, jāuztaisu Covid testu un tad varēs iet iekšā. Man ir iztrūks kaut kādu papīru, bet es nesaprotu. Man pateica, aizdēju uztaisu šito, aizdēju izdaru šo un visu šajā pašā slimnīcā. Un teņi prasa, kur ir visi tie papīrs? Es reku, man iedeva vienu lapiņu, teica, ar šo eju uz iesu izņemšanu. Tagad izrāds, man tur vajag kaut kāds vēl 10 papīrs, kur man viens nav iedevis. Es nesaprotu, kāpēc tas nav kaut kāds lapiņa ar čekmārkiem. Tev vajag šito. Es nezinu, es pats tevi visu taisu, un viņi paši prasa man to. Es liekas, ka tas tikai iekšējā sistēmā. Tu šeit visu taisi, tad visu arī zini. Izrāds, ka man bija Lors vēl vajadzīgs, ko es nezināju. Es zināju, ka ir zobārsts, bet ka ir Lors. Tas cipa dēļ anestēzijas, vai tev nav kaut kādi tur.
nezinu, hroniskās iesnas un tev neiet, nav brīva gaisa piekļuva. Bet man tāds kā problēmas nav. Kas tad skries taisīt kaut ko? Pirms operācijas palāta gulta, balkons, kur jau tu spīpēji, ja tu pīpē. Es nezinu, vai varu spīpēt. Iedeva pulti, ko es te kaut ko varu regulēt. Teica, rotaļājieties, iemācieties, lai pēc operācijas zināt, kā to darīt. Man ir darba galds, kas ir forši. Tāpēc savu mazo galdiņu atstāju mājās. Es jau visu sagatavojos ņemt līdzi. Pārējie bēdu brāļi, kas te guļ. Tagad izgājuši ārā, tā es fiks atļāvos nofilmēt. Šī, man liekas, ir tā pati vieta bērnībā. Pēc, ka tualetes iziet tas pats. Agrāk es šeit gulēju, man liekas, katru gadu man bija jāguļ no bērna kājas. Reāli. Riebjās. Tāpēc man riebjas slimnīca. Jo kā mazam bērnam, kad tev atved gulēt ar onkuļiem uz kaut kādu nedēļu, nu, baigais besis. Un reāli neko gudriņu tur nedarīja. Beigās jau bija. Beigās jau bija tā, ka sarunāju. Sarunāju un es atbraucu uz divām dienām vai dienu vai trijām, bet iepriekš bija riktīgi nedēļa, kamēr to visu pārbaudz tur taisu. Bet pēc tam es pateicu, fuck it, es vairs nekad īsti netaisīšu. Un reāli, ja tā godība no tā visam nebija pilnīgi nekādas jēgas. Apmēram, dzīvo, kamēr tu vari dzīvot ar to sūdu, un pēc tam ej taisa operācija. Nevis brauc tur katru gadu skaties, ne, nu vajag nočekot. Bet tagad pietiek uztaisa to ehokardiogramu, vai kā viņi tur sauc, kompjūteru. Un vienkārši pastāst, vai tev nesprākst aorta. Mana aorta ir uz robežas, un tas vienīgais, kas rada. Nopietnas baras par dzīvību, jo sirds man vēl ir kaut cik jauna un stingra, un viņa var kompensēt to, jo man ir tā kā kritisks stāvoklis. Ārsts teica, ka ja es būtu bišķiņ vecāks pīrietis, ka es nevarētu 3 soļus paiet, es jau būtu aizelsies no tā, cik šausmīgs šaurs man ir palicis tas caurumiņš, kas pumpē asins. Pirmā lieta, kāpēc tas bija jādara? Kāpēc vajadzēja iet uz šo operāciju? Jo man kopš bērnības ir iedzimta sirds skaita, tā ir, kas tur sanāk labā vai kreisā vārstuļa mazspēja, kas nozīmē, ka vārstulis, tātad viena pusīte tev pumpē ārā šīs asinis, sanāk, to kambarīša izpumpē, un tur tādam vārstulītim vajadzētu aiztaisīties ciet, un tad otrs kambarīs piepildās un aiziet. Un man šis te vārstulītis nekad īsti neaiztaisījās ciet. Viņā paliks spraudziņa, un tad, kad asins izpumpē, viņš bišķiņ ienāca atpakaļ sirdī. Kas nozīmē, kad nākošais, kad sirds grib pumpēt to kambari ar asinīm, tur iekšā ir palikus bišķiņ. Tas rādā lielāku spiedienu. Es tā medicīniski jums nemācīju. Es tik apmēram mēģinu izstāstīt jums, kas notiek. Man, ko tas nozīmē? Man tas nozīmē, ka visu man mūžu, man vazāja pie ārstiem, katru gadu bērnībā es sēdēju stradiņos uz pārbaudēm, un man nedrīkstēja būt nekādas fiziskās piepūlēs un tā tālāk. Bet, tomēr, kaut kādos 13, 14, 15 gados es pateicu, ka man tas ir apnicis tur katru gadu sēdēt nedēļu slimnīcā, un ka es negribu. Un man neinteresē, un es negāju vairāk uz tām pārbaudēm. Es arī neņēmu vērā to, ko teica, ka tu nedrīkst ar sportu nodarboties. Nebija forši, ka tev bija skolā atbrīvojums no sporta, bet es to nekad neņēmu vērā. Es braucu ar riteni, peldēju un darīju visu, un pēc tam vēl vēlāk, jo ka man bija vairāk gadi, es braucu ar velosipēdu uz Rīgas darbu, dienā tos 50 km ar Ričuka močīju. Un visu darīju, un pīpēju, un minos, un... Bez nekādām problēmām es to savu sirdi uzturēju visu laiku tonusiņā. Tā operācija bija jānotiek kaut kāda. Vienkārši toreiz teica, ka viņi grib to operāciju taisīt, tā kā man bija 18 gadi. Bet redzi, ārsti saka to, ko tā kā tev vajag, bet es vienmēr vairāk uzticos to, kā es pats jūtos. To, kā es jūtu, ko es varu,
ko es nevaru, cik ir mana tā robeža, piemēram, kāpjot kalnos vai ceļot svārus vai skrienot, tu pats nosaki to, tu jūti, kad ir tas, kad vot, es nespiedīšu vairāk. Jo es zinu, ka ir kaut kāda psihopāti, kas skrien, un viņi skrien, zin, tur līdz 160, sirds ritmas tur 170. Es nekad nespiešu savus, nespiestu tā, jo es zinu, kad ir robežas, un robežas vajag ievērot, ko tavs ķermenis tev saka, kā tu jūties pēc tam. Tā kā tas laiks gāja uz priekšu, piedzima Hanna, toreiz man palika ļoti sūdīgi, man sākās trauksmes, man sākās panikas lēkmes, jo ieradās dzīvē tev maz bērniņš, un viņš īsti varbūt neļauj gulēt, tu esi arī uztraucies, jo tev ir maza dzīvība, par ko atbildēt, un tajā laikā slikti palika. Nevarēja paiet aizdus uztraukumus, bet tas viss ir baigi arī ar darbu un stresu, un darbs, tie, kas mani zina, un ļoti maz cilvēki mani zina, tad zina, kad es strādāju daudz, un darbs mums ir šausmīgi stresēns, un es esmu cilvēks, kurš strādā daudz, kā vēlreiz atkārtošu, jo man svarīgākais mērķis ir nodrošināt, ka manai ģimenei viss ir, ka manai ģimenei nekas netrūkst, un ja man piedāvā darba, es viņu ņemu un neatsakos, es nekad nerēķinos, kad, nezinu, man pietiks. To es tagad varbūt sāku vairāk apzināties, bet vispār visu dzīvi līdz operācijai es dzīvoju tikai ar vienu apziņu, work hard, nezinu, party hard apmēram, tāpēc, kad tu nezini, kad tev beigsies, un ar to apziņu, kad tev ir tā sirds kaita, un ka varbūt tu var nosprākt, jau kurā momentā es vienmēr gāju uz maksimumu. Došiņi tāpēc arī var redzēt manu darbību online, cik cilvēki prasīšu, kā tu to visu paspēji, kā tu to visu izdari, tur aizbrauc ceļojumā, samontē pa ceļām, fotogrāfijas, stāsti, vēl kaut kas, pa vidu pieraksti grāmatā, ir piezīmes tā. Tāpēc, ka es mačīju 120% visu šo laiku. Un pofīgi, neapstājoties. Un tas nav lielīšanās, tā ir, es tagad godīgi saku, nesaprotu, kā es varēju tik šausmīgi daudz, bet līdz pēdējā elpai vienkārši. Ziemassvētkos tu spied sūtīt uz tipogrāfiju, failus, jaunajā gadā, Jāņos tu jūs kaut kur Eiropā brauc filmē, tu vienkārši gāzi grīdā visu laiku dod ručkā un neapstājies. Un tā mana slimība, to man nodrošināja šo te nenormālo dzinuli paspēt izdarīt, cik vien var maksimāli daudz pa to laiku. Jo man bija arī tāda doma, kad ja gadījumā kaut kas mani notiek, tad vismaz atšķirībā no manis, man nepalika nekas no tēta pāri. Tāpēc man bija doma, ka, ja kaut kas man notiek, vismaz Hannai paliks, kur viņi varēs redzēt, kāds bija tētis, ko tētis darīja, kā viņš izskatījās. Un tas bija viens no iemesliem arī uzsākt ne tikai filmēt, ceļojumus un piedzīvojumus un kaut kādas iestudētas skitus, bet arī filmēt ikdienu, ko mēs ēdam, kur mēs dodamies, kā mēs izskatamies, ko mēs domājam, kur mēs strādājam. Nu, visas tās lietas, lai... Es būtu, ka nezinu, man nav family albums, kur kaut kas krājās, tāpēc YouTube vlodziņš ir mans family albums, kur kaut kas krājās. Un tas bija tas dzinuls. Braukt, strādāt, močīt, filmēt. Un no viens puses, paskatoties atpakaļ vēsturē, paklausoties biogrāfijas visiem cilvēkiem, kam bijuši tieši kaut kāds fuck-ups dzīvē, viņiem ir tas dzinuls strādājis stiprāk nekā tiem, kuriem viss ir bijis. Un es kaut kādā ziņā, tāpēc esmu pateicīgs daļai, nu, cik var būt pateicīgs par sirds slimību, bet tas man ir devis vienmēr dzinuli nebaidīties par sekām un močīt. Un iesaku visiem citiem arī. Tas nav veselīgi ilgtermiņā, bet
Tā ir. Labi, moving on. Hanna piezīm un paliks līdz aizgāja pie ārsta. Ārsts pateica, ka... Teica, nu jā, tev ir tā, man ir aorta, ascendējušā aorta, tas tas lielais asinsvads, kas iet no sirds. Viņš ir izplities. Un viņš plešās pamazām, un viņš var izplesties un pārplīst. Ja es nemaldos, tad viens no mūsu lielajiem dziesmiņiekiem aizgāja tieši tādu pašā, ka viņam pārplīst tā lielā aorta. Un Haralds Sīmans, man liekas, pareizi saku, nezinu. Un viņš teica, ka tev vēl nav tik traki un ka tu var močīt. Un tad, kad es atgriezos atpakaļ no Eiropas brauciena, tad tas ārsts nomir. Es nezinu, kādā kontekstā, kādā, kas ar viņu notika, es neesmu dzirdējis tā arī. Un tas man tikai bišķiņ sabiedēja, toreiz vēl, man liekas, plosījās Covids un operācijas neaizgāja. Tad pienāca nākošais gads, nākošais gadā sākās sūdi, ka mums izlikt no mājvietas, tad tas bija tas pats novembris, tad mēs pārvācāmies, kamēr mēs tikām līdz Ogrei, jau bija februāris, un mēs bijām pārguruši mentāli, vienkārši sagrauti, beigti, un es, man liekas, tā ikšķos dzīvoklī vispār, man liekas, tur nezinu, kā es tur izdzīvoju, man liekas, ka mentāli pazaudēju pusi sevi tur. Un tad pienāca pavasars, un mēs momentāli sakrāmējām mantas, bijām daudz strādājuši, vispār nekur nebijām bijuši, nekur nebijām braukuši. Braucām, ka tas sanāca, kad mēs braucām filmēt lielo filmu, tā bija ideja vēl vienreiz pamēģināt kaut ko Latvijā izdarīt tādu lielāku, sarežģītāku un pastīties, vai cilvēkiem tas patiktu, bet mēs taisījām to kā filmu, kā ar scenāriju, ar tekstiem, tā kā mēs nekad nedarām. Un aizbraucām projām un par nekādu operāciju vispār es tur nedomāju, es jutos labi. Mums bija jauna dzīvesvieta, jauna elpa un mēs aizlaidāmies projām. Un tur jau mēs kāpām kalnos un nu, nopiet močījām nesu Hannu uz pleciem, kāpām augšā, kas tur bija mums tas kalniņš Sarnijas skalā. Un tu tur aizelsies un pirdams un bezdēdams, un visi tur aizelsušies gāja, tu vēl bērnu, 15 kg tev vēl uz muguras, un bez problēmām uzkāpu, elzdams, pūzdams ar visu savu sirdi, un jutos ļoti lepns par to, un stāstu visiem par to, ka es uzkāpu. Un iepriekšā gadā mēs kāpām Horvātijā, kalnos pa lietu, tur bērni rokās rati, nekāda problēma. Tu esi aizelsies, jā, bet tu jūti, ka tu vari, tev nav... Tev nav nekādas kritiskās galvas reiboņi, tur šausmīgi aizdus. Nē, tu paip, uzelpo, kāp tālāk. Un tad es aizgāju, tad es sapratu, ka jāaiziet tomēr pie, uz normālu pārbaudi. Tiku pie ārsta, aizgāju, viņš paskatījās nopietni tos papīrus, tā viņš teica, nu jā, ka tev tur ir kritiski, nu, ka vajag darīt un nevajag vēl garumā, jo es esmu ievilcis un ka nav sūdi pa ceļam. To es darīju, sanāk, šā gada pavasarī. Un tad mēs sarunājam, ka vasarā, nu, ka vasarā to nedarīs, vasarā ir karsts, vasarā ir atvaļinājumi, ārsti trūkums, un darīsim to rudenī. Un tad tas rudens, zin kā, vasara, tu jē, nodzīvoju, bet es jūtu, ka man paliek grūtāk, jo arī stress atkal sākas šausmīgākais. Un tu jūti, ka tu aizieli līdz veikalam, un tev ir tā kā, un jāapstājas, jāpelpo ir. Vai ka tu nevar uzkāpt vienu pakāpienu, vienu stāvu ar pakāpieniem, tu nevar uzkāpt. Bet tas ir tad, kad tev kopā ar stresu. Ja tu esi atpūties un normāls, tad tu vari uzkāpt, bet tā tu nevar. Un tu jūti, ka jā, no dirsā paliek arī sūdīgāk. No nevar, viss ir jāiet, ir jāpārkāp pārtai robežai, ir jāizdara tās. 40 gads esmu mīs skedā par to, un tāpēc tagad pienāca 41. Tieši gribēju pirms 41. Dzimšanas dienas to izdarīt, lai nav... Lai tās bailes par nāvi, bailes par beigām, bailes par to visu, lai viņš beigtos, jo tas visu mūžu dzīvojas blakus ar to apziņu, ar tām bailēm, un viņas man nav ierobežojuši, viņas man tieši, kā es teicu, viņas man ir devuši spēku un zinu, bet gribēs saprast, kas ir nākotne, jo es nekad nebiju baigi tā tēlojis to nākotni tālāk par 40 gadiem, jo arī mans tētis nomēr 45, un tad liekas, ka agrāk likās ārpārs 45 tu biji tik vecs, un tagad liekas ārpārs 45 tu biji tik jauns. Ja, ka mainās tā apziņa. Un tāpēc nekad to nebija tā baiga plānas, man bija doma apmēram vismaz novilkt līdz 40, vismaz nodzīvot kaut ko. Un
aizgāju uztaisīju tieši, nu, pavasarīgam iedrošināja tas, ka es uztaisīju vēlreiz to aortas izmērīju man to aortu vēlreiz, un viņa nebija pastiepusies ne pa milimetru no to, ko es biju darījis pirms 10 gadiem. Tāpēc tas man tā kā nomierināja, ka tur man tā problēma nebūs. Vienkārši man tas caurumiņš aug ciet, un man paliek arvien grūtāk, tas asins arvien mazāk plūs caurumu, un es nevaru palpot. Un tad pienāca laiks, ka pieteicos pie tos to operāciju. Man bija paredzēts, ka es vēl jau bija tie zobi, ko jūs skatījāties, ka bija jāiztīra visi zobi, un man nācās, es izrāvu visus gudrības zobus, izrāvu visu, kas bija nolūzis, ar ideju, ka pēc tam saskrūvēšu vietā feikos, jo nav vērts tos vecos latviešu pūšos zobus turēt mutē. Un vienkārši izrāvu, lai ātrāk tikt vaļā no viņiem, lai ātrāk tikt uz operāciju. Jo mēs atbraucam atpakaļ no... Mēs bijām Šrilankā, pēc Šrilankas mēs atbraucam uz Eiropu, no Eiropas mēs atbraucam atpakaļ. Mēs kā augustā, tad es fiksi gāju visu raut ārā, lai līdz septembrim, man bija 13. septembrī norunāts ārsts, ar kur mēs runājam datumu uz operāciju. Un es gribēju, 13. būt ar tīru muti, un mēs liekam datumu. Un tas nav tik vienkārši, tas nav tā kā, jūs sarunāsiet datumu, tas notiks, jo man bija sarunāts, ka man būs vienā datumā. Un viņš teica, gadījumie, kas, mēs varam piezvanīt, un kaut kas notiks ātrāk. Viņš piezvanīja, pateica, vai tu var nākošanadēļ jau nākt? Es teicu, wow, es par neesmu gatavs. Bet teica, ok, labi, ejam, tāpēc, kas gribēja pēc iespējas ātrāk to plāksteru noraut. Tas bija kaut kāds septembris, bet es atceros, ka mēs bija jālīdz dzimšanas diena, tad kaut kāds 18. septembris tas bija, un man prasīja, es nākošanadēļ nāku 26. Un es jau sakravāju man, tas jau tur sapirku drēbes, tur slimnīcai kaut kādas bikses ērtākas un krekliņus, un atcēlās atkal nākošanai. Un teica, nē, tagad mums galīgi te nesanāks, jo bija tā meitenes sirds transplantācija Stradiņos, un visa tā reanimācija bija pilna, un pārcēla teica, tad uz oktobra sākumu, ja es nemaldos. Un tad pienāca oktobris, un nekas nebija, un tad teica, 13. oktobrī nāca, un likās operācija 13. oktobrī piekdienā, un likās, damn, tas ir baigi slikti. Es aizbraucu 12. Kaut kas atkal tur nobruka, un pārcēlās uz pirmdienu, un tad es jau atkal ar somu, ar visu boltiņu aizbraucu, un atcēlās, un tad es aizgāju uz pirmdienu, atbraucu uz svētdienā, to video jūs redzējāt, tas ir šausmīgi pa garu, man liekas, es ievilcis esmu. Mēģināšu ātrāk iet uz priekšu, jo tie soļi nākošie ir diezgan īsi. Svētdienas vakars, tu esi palātā pirms operācijas, tev tur nav jāizkrāmējās, tad tur sēdi un gaidi, ka tev nākošā diena atbrauks pakaļ un joks tāds, ka vakarā tevi sagatavo. Kas ir interesanti, ka pirms operācijas tevi pilnībā noskuja. Laikam, mans liekas klāt tos asins, tos tur sistēmu, kas cirkulēs, lai sirdi var labot, un tad tevi pilnībā iedzina kliku un noskuja visu. Vēl jāizdara pašam klizma, un tad mums dos kaut kādas jautrās tabletes, lai varētu aiziet gulēt. Tā kā izklaide, riktīgi, vienkārši tīra izklaide. Un tad nākošajā dienā man bija otrās kārtas operācija, nevis 8 no rīta, bet 1. Un tur ir tā kā, tur jau man tā filma pazūda, jo tu esi tā kā bišķiņ sabijies, tev iedod kaut kādas nomiršās tabletes, saka guli. Beigās palātā es palku pats pēdējais. Pats pēdējais, kas brauks uz operāciju. Oh. Bet būs čils. Vienīgi trakā šaibi, kam vajadzēja ļoti dolbīt. Nestrādā. Varbūt 10%. Kā aizliekas smagas. Visi pārējā nomierinamies. Viss būs labi. Nav nekas traks. Traks ir tikai šīs pirmās divas dienas. Pirmās divas dienas pāri. We're in the greenhouse, nebet. Zaļajā zonā. Tas arī viss. Tiekamies vēlāk. Tad tev atbrauc pakaļ, tu pilnīgi pliks gulies uz gultas un tev ved uz operācijas zāli. Un operācijas zālē bija 1, 2, 3. Tev pie tevis arī atnāk anestezologs, tev izrunā visas lietas un tev vienkārši ievada kaut kāds pirmās zāles. Un viņi teica tā, ka tev ievadīs pirmās zāles un tad tev ievadīs otrās zāles. Un realitāte bija tā, ka
es tam anestezologam saku, man ir tik šausmīgi ķermenis, tā kā es man ir augsts sāpju līmenis, es varu paciest daudz sāpes, bet anestezijas man iedarbojas tā kā šitā, man viens sprits zobā, es jau būšu nodolbījies, es tā kā, ja es uzpīpēju vienu cigaretu, es esmu gar zemi, nu, tik ātri man tas strādā. Un viņi man operācijas zālē ievadīja to pirmo šprici, un man liekas, pagāja 3 sekundes, un viss. Un es vienmēr biju domājis, ka tev liks kaut kādu masku, tu tur smaksi nost, vai kaut kāds tam līdzīgs, es dzirdēju šāds baisnis. Realitātē tev ievada tās pirmās zāles, otrās zāles, un tad tev. Tad ar tevi sāk darīt visu pārējo, ko tu pēc tam tikai sapratīs, ko ar tevi ir darījuši, jo tu pilnībā neko nejūti, un tāpēc nav jābaidās, ka tur ir kaut kas, nē, tu aizmiedz tā kā maz bebītis vispār, neko nesaproti, nedzirdi, neredzi, nejūti. Nākošais mirklis, tu pat nesapņo neko, vienkārši ir tā kā pārāvums, bet viņš nav tā kā 3 sekundes, kaut kur tu esi, tu kaut kur peldi, bet tas nav sāpīgi, tas nav... Tev tas neuztrauc, tas ir super mierīgi, tas ir super mierā. Tāpēc par to vispār nevajadzētu uztraukties. Tad tu iemiedz, un nākošais, ko tu dzirdi, vienkārši viņi saka tev, kā viņi teica, tur Ervīn, jūs esat kaut kā tur pamodies vai ko, jums bija operācija. Tas bija pirmais, ko viņi teica, jums bija operācija. Un tev ir acis ciet, un tu dzirdi tikai balsi, ka kāds kaut ko runā. Un tad tu sajūti, ka tev pilna mutē ar kaut ko ir. Un ka tev mutē ir tā milzīgā truba, tā gofra, kas tevi elpina, I don't know, vai tā ir tā anestēzija. Bet tu jūti, ka tev kaklā ir sastājušās tā kā pie zobārsta, šausmīgi daudz siekals, un ka tu nevar ielpot caur kaklu. Un tad tu jūti, ka viņa uzreiz bāž iekšā un sūc ārā visas to šķidrumus. Un tad viņa velk to trubu, es pat nezinu, cik viņa dziļi bija, bet... Pēc tam lūpa bija uzpampus vēl tur 4 dienas, tad bumbulis no tās gofras, jo viņi tur kustējās. Un viss, tas arī operācijas beigas. Droši vien, kad tad es atkal pazaudēju filmu, man liekas, un tad tu pamosties, tā kā man bija operācija vienos, viņu droši vien, ka es nezinu, kurā vietā viņam pamodināja, vai uz operācijas galda, vai tajā reanimācija, bet pēc tam es pamodos tikai kaut uz 8 vakarā un likās, kāpēc ir tik šausmīgi vēls, kāpēc ir 8 vakarā. Un tur jau nesaprot, ārā ir tumšs rudens, un tu nevar saprast, ir 8 no rīta, 8 vakarā. Tad es atceros, ka kaut kas bija, ar kaut ko es runāju, kaut ko man prasīja varbūt tās, reāli tu tur esi tādā bišķiņa, tagad es pilnīgi aizmirst. Es tik atceros, ka tevi nomazgāja, un tev lika izmazgāt zobus, kas tobišķi tev izmazgāja zobus. Man tā šķiet, ka es maks pats nevarēju rokām neko izdarīt. Un tas likās dīvaini. Un tu tikai ar acīm redzi, ka tur ir māsiņas, ir tumšs, un tu vairāk īpaši nefilmi. Jo tu esi tik relaxed, ka tev arī gribās vienkārši iečilot un gulēt. Un tu neesi neuztraucies, ne tev kaut kas sāp, tu esi tā kā miera ostā. Un tad bija pirmā nakts. Es atceros, ka es kaut kur vienos naktī pamodos un man deva dzert, un tad es paprasīju vēl padzerties, un tad es padzeros pa daudz, man palika šausmīgi slikti duši, gribējās apvēmties, un tad viņi man fiksi ievadīja kaut kādas zāles, lai es nevēmtu, un es atrubījos atkal, vai man kaut ko akli ievadīja. Es nezinu, zini, tev tur tā katetra ir, tev tur kaut ko visu laiku pumpa iekšā, tu jau nefilmē līdzi. Es tik atceros, ka kāda no māsiņām kaut kur stāstīja, ka viņa brauks uz Sicīliju vēl kaut ko, un es atceros tā kā idiots. O, jā, Sicīlija, tās ir forši. Zini, acis ciet kaut ko pa sapņiem, tur Murgo ar māsiņām runā par Sicīliju, jo es jau ceļojumā jau biju Itālijā. Tad pienāca nākošais, ka tev modināja atkal, mēs kā bija 6 vai 8 no rīta, bija atnācis pats Pauls Stradiņš, man tā šķiet, es bez brillēm tā kā redzu, bet netik labi īpaši pēc visas anestēzijas. Un viņa pateica, kā jūs tur jūties, un tur vesela ārsta delegācija, kaut 15 cilvēka, tu pēc operācijas vispār pat nesaproti, kur tu īsti atrodies, tad tur visiem apsveicinies. Bija arī mans cirurgs, dakteris Kors, super čalis, super džeks, man ļoti patika viņa attieks un pret visām tām lietām, tāda realistiska ar abām kājām uz zemes, ļoti patika viņa attieks un dzīves filozofija kopumā. Un viss, un man pateica, tev viss tagad, nu, ka viss ir kārtībā, teiksim, viss tas kriminālais ir garām, reanimācija ir garām, tev tās pirmās
24 stundas tu esi nu, zem hardcore novērošanas un tā kā nav nekādas anomālijas vai kaut kādas sūdi, tad tev ved projām uz palātu. Tev ved uz kardioloģijas to sirds nodaļu un tur tu tūsai nākošās 10 līdz 2 nedēļas. Un mēs, ka man pat iedeva paēst, atkal mani nomazgāja. Tad tev uzgrūž virsū uz gultas, uz ratiem un aiztumi uz istabiņu. Un mēs kaut kur istabiņā kaut kādā tajā mirklējas nofilmēja tur pirmos kaut kādas kādas. Otrs dīvainākais bija pēc kaut kādas pirmā, otrā diena, man liekas, vispār likās domāt, kā es eju uz tolietu? Un es tā galvā, tu nevar saprast, man nekad nevajag uz tolietu. What the hell, kā tas var būt, kāpēc man nekad nevajag uz tolietu? Un tad tu saproti, ka tev ir katetra iebāsta krāniņā iekšā trubiņa, pa kuru tev tek viss ārā, es nezinu, kas man tur zem gultas stāvē, kastīte, trumulītes. Bet tajā mirkli likās tik fanī tā sajūta, ka tu nejūti vajadzību pēc tolietas. Es nezinu, kas to nosaka, kā tā katetra strādā, bet tev nav tā sajūta, kas ir parasti. Es nezinu, kā sievietēm tā sajūta, bet Džeki zina, kāda ir tā sajūta. Tev tā kā saspīlēs šeit, un tev vajag iet atbrīvoties. Un nav šīs sajūtas. Tu tā kā visu laiku var dzert kaut ko, un pofig. Tas viss kaut kur aizplūst pat bez sajūtas, ka tev vajag uz tualeti. Tas bija tā pieminēt. Tad tu, protams, saproti, ka tev šeit ir milzīgs plāksteris, šeit tev ir kastīte, kas, kur vēl te bija kaut kāda kastīte no rokām. Šeit bija tās katetras, šeit bija laikam tās ievadītas, un no tām bija rokas šausmīgas zilas, nu, izskatījās krimināli. Un tad pirmās dienas vakar tu esi tāds bišķiņ apjucis, bet tu jūties normāli, galvas, ka nekas nesāp. Nav tev nekādas fiziskas sāpes, tev nav, ne tu tur jūti, ka tev te ir griezts vaļā, ne tu jūti to krūškuri, ka tev viņš ir attaisīts vaļā, ne tu jūti kaut ko sirdī, tu nejūti nevienas no fiziskām sāpēm. Vienīgais, kas pirmajās dienās bija baigi grūti, bija tas, ka sirdī ir tagad tas vārstulis brīvs, un viņa var strādāt viegli, bez noslodzes. Iepriekšņi bija milzīgs slodze visu laiku, dzīt tās asins pa to mazo cauri. Un tagad nav, un viņa kūleņo visu laiku. Un tas bija divas briesmīgākās naktis, bija tās pirmās trīs naktis, bija tās briesmīgākās, jo tas sirds pārsitās visu laiku, un tev šķiet, ka tas ritms ir milzīgs. Tu gan esi pieslēgts ar vadiņiem pie monitora, un māsiņas skatās, tev ir arī uz pirksta pulsa mērītājs, un līdz ko tev viņš nokrīt, viņš brēc, un viņš nāk skatīties, vai tev kaut kas notic. Bet tev sajūt, ka viņa skrien 170 tur, vai ne, īstenībā tev ir 85 puls, ja? Bet viņa klenderē, viņai ir tā pierašanas mirkas, viņai ir tās 3 dienas, un visgrūtākais tas ir naktī, tāpēc, ka tev nav kur, kā to latviski pasaka, tavs prāts ir brīvi klaiņojošs dzīvnieks, un tajā mirklī, kad viņam ir dota brīvība klaiņot, nevis tu vari kaut ko, nu, nezinu, ar filmu skatīties, piemēram, vai klausīties mūziku, viņš klausās tajā sirdī, un jo tu vairāk klausies, jo tu vairāk uzturi sevī šo te paniku, te, es jau beigās prasīju, lai man dod nervozāles, man korvalolu vienkārši lēja glāzīties, un es vakarā pirms gulēju tiešām mačī, jo tu klausies, tā kā debīliķis tajā sirdī, un visu laiku domā kaut kādu sūdu, ko nevajag darīt. Bet jo gulēji daudz nesanāk, es nezinu, kāpēc naktīs tas ir visgrūtāk, un tu svīsti, un temperatūras, un viss tas pēcoperācijas ārprāts galvā tu ņemās, un tad rīts pienāk sešos, tev ir pota vēderā pret trombiem, tas pats, man liekas, aspirīns vienkārši tev kaut ko tādu iešpricē vēderā, un tad tu pamosties, un diena sākās, un paliek gaišs, un nāk cilvēki, un nāk ārsti, un tev ir uzmanības novēršana, un tev ir actions, un tu var sākt ēst brokastis, skatīties filmas, seriālus. Es biju paņēmis speciāli līdz Magic Arma to filmēšanas pieskrojies sev pie galdiņa, lai man ir maziņš monitoriņš, kur var ērti skatīties, jo paņemiet līdzi citādi rokās turēt telefonu. Tas nav iespējams, jo nav ko tur darīt īsti, jo pirmās trīs dienas tu nedrīkst arī staigāt. Tu vispār piecauties no gultas. Gultas ir elektriskās, tu vari piecauties sēdus, bet tu nevari
pats piecelties, tāpēc, ka tev ir bijis atgriežas oļā krūškurvis un visas kustības, kas saistītas ar celšanos, ar vēderpresi, ir sāpīgas. Tu nevari to izdarīt vienkārši fiziski. Tu nedrīksti to darīt, jo citādi var atnākt tev tur viss vaļā kaut kas. Nu, retīk arī līdz kamerai. Es ļoti lepns, es uzvilku apakšā. Beidzot. Oh. Es ar šļukojot ārā iekšā no gultas. Var atstāt kaut ko. Man vairs nav neviena. Kaimiņa. Pilnīgi viens palātātais var. Tagad rīkot ballīs. Tusēt. Oh, kāda man šodien roka ir tā kā fucking... Frankensteins vienkārši. Kaut kas no Resident Evil. Welcome to MTV Cribs. Un bišķiņ pat tumšu pat. Ātrāk. Nevarēja tikt. Kāda man tā. Es uztaisīju savu Magic Armu. Es varbūt rītdien parādīšu, tāpat darīt nav ko. Skatos filmu, dzēru kefīru. Priecājos, ka beidzot varēsiet normāls tualēt. Uff. Paprasīt, pārliek. Normālāk to sūdes kārklēt. Kaut kā neveiksmīgi viņu pārlika. Kaut kā tāpat viņš man krīt nost. Katetru pēdējo angolu skrūtīm vēl aparāts ir, bet pieļauj, ka sirds stimulātos, bet nezinu. Kaut kādi vādi ieiet iekšā. Ko tīk sakot, jau viena auga. Trīs diena murgs ir plus mīnus galā, kas man šodien ceturtdiena. Šodien jau staigāju un ir okei. Vienīgais elpot grūti, jo tev pārgriež krūškurvis pusē un tad tu elpo sakli, jo tu jūti, ka kaut kas nav. Nav tā, ka sāp, bet tu jūti, ka kaut kas nav. Un tu visas dienas elpo super sekli. Un tad vēl sāk elpot pilnu krūtu, un liekas, ka tur maz nemāk vairāk. Tu vēl ciekšā, un tu nevar ievilkt gaisu. Ļoti dīvaini sajūta. Tāpēc staigāju laiku un elpoju. Arī sāksies vingrinājumu. Bet tu es parādīšu rītdien, tagad tā gaisma tik retīniska. Izstās pārāk bēdīgi. Un tad joks bija tāds, ka vajadzēja ēst, un es viņam saku, kā es varēšu aiziet uz tualeti pirmajās tajās, nu tāda pirmā diena pagājās, es saku, otrā diena, kā es varēšu aiziet uz tualeti, ja es nedrīkstu iet. Un viņš saka, mēs tev atnesīsim, kā viņa teica, kaut pannu, nē, liešķeri, nē, paplāti. Brēns aizmirst, ko viņa teica, vopšam, šaufeli, mēs viņa teica, vopšam, tad milzīgs, vienkārši šaufeli, ko pabāršu tev zem dibenu, un tu kakā. Un es iedomājos, es nekad mūžā nevarēšu kaut kādu māsiņu klātbūtnē tagad, jo pakakās gultā, un es vienkārši, es nevaru, tas ir pāri manai nezinu, godkārai, kā to nosaukt, tas nav, es nekad to neparakstīšos. Un, man liekas, pirmās dienas vispār, principā, neko neēdu, es ēdu tikai Alise atbrauc, man liekas, es dabūju kaut kāds augļus, bumbierus ēdu, jo tur nestās putras olas, un nē, es nebiju gatavs kakāt gultā. Trešajā dienā, man skatāt, pienāca beidzot, ka man izrāva to sūdu no pincīša, un es varēju iet pats stot, un es mēģināju, es piecēlos augšā ar to striķi, tev ir jāpievalkās, un es aizšļūkās tualeti, un tā bija svētlaime, ka tu vari aiziet, tu izdarīt pats.
jo katrs tas mazais, pēc, likās, ka pēc operācijas būs tā, es iziešu ārā un es vienkārši skriešu uz mājā. Un es nebiju to ņēmis vērā, ka tev ir tas atgrieztais viss kruškurs. Es nezinu, kā dar šīs operācijas, tāpēc es neiedziļinājos. Un dēļ tā, tu nevari pelpot ar pilnām plaušām. Tev automātiski tavas smadzenes šatdauno elpo sekli un telpo tā kā... Tu elpo tik šausmīgi sekli, kad tev tā kā trusim jāelpo ir. Un tad, kad tu ej, tev nepietiek ar šīm seklajām. Nevis tas, ka tu nevari paiet, tu nevari paelpot. Un tev vajag skābekli, lai tu varētu paiet, lai tev pasinī mačī. Un tāpēc tu ej tā kā tāds vec opītis. Un likās ka tas pēc operācijas, ka tas ir tā kā easy. Tu vienkārši, un mačī, nē. Tev ir jāsāk, tev ir jāmācās tā kā no jauna elpot. Un tev liekas, kas tu tur ir, tur sūc, nē, tu nevari paelpot, tu vienkārši nevari, nevar tu izskaidot, tu nevari. Tev galva ir izdomājusi, ka tu nevari, un tu nevari. Tu nevar pārkāpt pāri, tev ir jāsēž gultā ar balonu, un tu trenējies pilnvērtīgi elpot. Cik ir pulkstenis, kaut puses septiņi? Tu pirmais to pamodini sešos ar termometru. Un tad pēc tam uzreiz šprits vēdrā. Un nav tas tik pretīgi, ka vēdrā. Tas tik tas šķidrums, ko iešpricē, ir sāpīgs. Viņš vēl sāp kādu laiku. Not the best way to wake up. Pirms staigāšanas uzvilkām apropriet krekliņu. Pulss ir bišķiņ augstāks virs vidējā, bet man vienmēr augstāks par citiem. Un tas viņš neatgriežas atpakaļ tik ātri. Bez skābeklas asinīs ir 96-98. Tā kā tas ir daudz labāk nekā bija pirms tam, ka bija 90. Bet noiet es ar visu gaitiem turpat pakaļ. Tagad atbrauc ratiņi. Cik es noprotu. Uz ratiņiem ir visāda figņa. Es negribu celties. Bet vajag piecelties. Drīkst sēdēt. Man ņems nost to kapsulu no kakla. Kas man denglojas jau. Cik dienas. Vakar jau prasīja, lai pārsienu, jo nekās pa nakti vienkārši nokartīs, un es tur kaut ko izraušu netīšā. Tā nu izņēma beidzot katetru. No kakla, agrā bija rokās. Rokā jau man arī bija. Es jau šo brīnumus tik reizi rādīs. Sāk jau pāriet. Bet tā viņa ir kaklā. Tagad man viņa izņēma. Pārtīrs. Pārlika jaunošu, nu. Jaunošu uzlika. Jaunošu uzlika. Jauno plāksta ar šo uzlika. Viņa saka. Šodien man jāpāriet uz citu palāti, jo te nāks iekšā sievietes no reanimācijas. Trešā diena bija pagājusi, es biju ticis to, tas bija laimīgs, ka es varu aiziet, tas nozīmē, ka es varu sākt ēst, dzert un plus mīnus pats kontrolēt sevi un bez kaut kādiem pazorņikiem, ka tev bāž šaufeli, nevar atcerēties nekā to vārdu, ka tev bāž un tev jākā kā gulta. Jo pats prikals ir tās arī, ka tu pēc operācijas guli pliks, tu neesi apģērbs neko. To bišu, tu esi pilnīgi kails. Man vēl bija trubiņas vēderā, kas bija tās drenas, kas nāk ārā tev no krūšu, pa kurām teka kaut kādi sūdi, ja tur vajag iztecēt. Tev nāk no starp kājām trubiņas ārāk, ja tur vajag kaut kam iztecēt. Un tu esi pilnīgi pliks visu laiku guli.
Es redzēju, ka pirmajā naktī es lūdzu māsiņai, kas bija tāds praktikants vai jauna, un es teicu, tu vari lūdzu man atrast somā zeķes un uzvilk man zeķes, jo man salst pēdas. Tev paša bija tā kā baigi silts, bet kājas ir ārā, un saku, salst pēdas, man gribētu uz komforta. Un liels paldies viņai, ka viņa to izdarīja. Tu jūties reiz tikreiz labāk, kad tu zauc foršas zeķes, jo tas tavs vienīgais apģērbs pirmās, tur trīs dienas tev ir zeķes uzvilktas. Bet labi, tās pirmās dienas bija pagājušas, un tas pirmās trīs arī bija tas pats grūtākais. Tālāk bija tikai tas, ka tev vajag kustēties un pozitīvi sev motivēt, bet tie, kas ir līdz ar mani kajītē, viņi nav motivējoši cilvēki. Visi pārsvarā grib pakunkstēt par to, kā sāp, cik slikti ir, un ir grūti turēties vairākumam. Tev gribas pievienoties baram un pačīkstēt arī, kā tev viss sāp, cik grūti. Kaut gan jādara pretējais, jā, tur ir pozitīvā doma, tev ir jāiet staigāt, tev ir jāvingro, jākustina rokas kājas, jādomā pozitīvu un jāmēģina visu laiku staigāt, ēst, čurāt kakāt, tev jādara visu, lai maksimāli ķermenim dotu tās kustības un to būstiņu rehabilitēties, jo ja tu domās, ka tev viss ir slikti, tev arī būs viss slikti. Un tas, man liekas, tas arī tas lielākais visu pasākumu stories ir šīs te pirmās naktis, tas te murks pa to sirdi, ka viņi te šausmīgi griežās, visi tie vadi, kas torčī no tevis, jo pēc tam jau atnāca, te ir vēl viena tāda kastīte bija, kur viņi sauc par elektrodiem, ko viņi dara, man nav ne mazākā nojausma, bet tad, kad vilka tās trubas ārā no vidas, bija ļoti pretīgi, tāpēc, ka viņas tur kaut kur tev iekšā ir. Un tas saka, izpūt gaisu, tu nevar īsti izpūst, es saku, tās plaušas tā kā grīzē nestrādā, un tad jūti, tu izvelk vienu to trūbu ārā, nu ir tāda normāla caurulīte, un tad izvelk otru, un tev visu laiku ir tas plāksnes uzlīmēts virsū, un tu arī neredzi to visu pasākumu, kā tas izskatās, un tad tā kastīte tev ir šeit arī vēl, kas visu laiku denglojas, un tev visas zāles ir kaut ko jāievada, tev ievada caur šo te... Es nezinu, kā ir katetra kastīte tāda tev te ir ar to trubiņu. Un, ja tev vajag pie sistēmas, tev pieliek pie sistēmas, tev vajag tev ar šo. Un tad pienāca tā diena, ka vajag jāņem nost elektrodu. Un tas ir kaut kas tik šausmīgi pretīgs, kad ārprāts, ka negribētos tev otrais, bet nāksies. Un jo tur kaut kur tev iekšā ir kaut kāds tā kā tāds diedziņš garš, kaut kāds tāds. Es nezinu, es to nofilmēju, bet es pats nevarēju to noskatīties. Es nevaru to noskatīties, tāpēc saku, pa video es likšu video, bet es nevaru to skatīties ārēt. Un tu tev viņu vēl kārā, un tu jūti, ka tev kaut kur tur iekšā, pa iekšā iet tas vats tā kā striķis. Tas ir tā kā zīmuļs bazem nagiem, tas ir kaut kas ekstra disgusting, bet... No pozitīvās puses tas nozīmē, ka tu eji uz atvesaļošanos un no tevis noņem nost vēl vienu vērķi, jo tā, kad noņem tev trubiņas, tev noņem to kastīti, tu noņem šo kastīti, tev paliek tikai tava milzīgā šuve, tu jūties 90% labāk, tu jūties, kā tu uzvelc tīru kreklu, tu uzvelc savas bikses, es uzvilku savas botas un... Man pat kaut kāda māsiņa aizrādīja, kāpēc es te staigāju un stiloju džinsās. Godīgs, tas nav džinsas, tas ir kaut kādas plānākās bikses, ko varēja veikalā nopirkt. Jo visi pārējie cilvēki staigā tajās slimnīcas drēbēs, ko slimnīca iedod slimnīcas bikses, tas halātiņš, ne, bet tas kimono. Es jums varu atbildēt, ka tu jūties pa 100 reizes labāk, ka tu uzvelc savas drēbes, savu jaciņu un nevis kaut kādas čības, bet uzvelc ērtus, sporta apavus, vieglus. Un staigā viņos, jo čībās, man liekas, var acīm noraut arī, ja ļoti grib. Jo tev ir jāstaigā konstanti un jāmācās arī staigāt pa kāpnēm, tev jāmācās uzkāpt vismaz viens stāvs. Un to ērtāk ir darīt savos, nezinu, savos apavos, ērtajos, nevis kaut kādās mājas čībās vai krokšos. Tā kā tālāk pēc tam jau bija easy going, tas viss bija. Nebija vairs... Tālāk nebija nekās tikai tas, ka tev ir jāsēž slimnīcā, principā ar katru dienu palika arvien labāk. Tas, protams, nav salīdzināms, cik man tagad ir labāk, jo tu nevarēji īsti vēl nekad piecelties visu, ko tu, kad tu celies vai tu gulies, tu laidies ar strīķi augšā lejā,
jo tu nevar necik sasprindzināt vēderpresi, jo vēderpresi ir baigi tuvu, un kā tu te sasprindzini, te ir tieši tie caurumi, tie lielie, es nezinu, rādīt vai nerādīt, bet tieši te ir lielie caurumi, kur to vēderpresīti sāks, un šī vieta te ir, kur tā kastīte atradās. Un tāpēc tu nevari ar... Tu vari piecelties, bet nav tas patīkami. Tagad jau es varu piecelties pilnībā ar visu presīti, un šodien vispār bija super sajūta. Tā kā tā, katru rītu tev ir pota vēdrā, brokastis, tu neko nedari, vazājies apkārt staigā, lasi grāmatas. Es zīmēju, lasīju grāmatu, skatījos filmas, skatījos seriāls, klausījos mūziku, runāju ar komrādiem, kajītē. Un beigās jau saņēmos tā, ka es nobraucu pirmo stāvu, paņēmu kafiju, pasūtīju nārvesinā hotdogu man atvedi, tad nobraucu pirmo stāvu, paņēmu no kurjera. Pats grūtākais ir principā pirmās trīs dienas no operācijas. Tātad, ja man operācija bija pirmdien pa dienu, tad trešdien sanāk trešdien vai ceturtdien vakarā es jau biju pārlaimīgs cilvēks, ja tās tikai tās pirmās ir tās, pa kurām varētu sūdzēties, bet tev nekas nesāp. Tas ir vienkārši šī te slimnīcas sajūta, ka tu esi visādiem verciem, tu esi pieslēgts, tev ir asins spiediena mēra, tev sirdi mēra, pulsu. Man vēl lika, man nepietika skābeklis, man vēl lika skābeklis, ka tās caurulīs tev nāsīs, ar tām gulēt vajadzēja, un tās laika burbuļo un skana, un tas arī, tas viss tā kā nav īpaši komfortabli. Ne, tas ir komfortabli, bet tas nav... Tas tā ir jauna pieredze, no kā tu tā kā šugājies. Tā kā, kas tas ir? Oja, kas tas tāds? A, kas notiek? Bet tas viss bija salīdzinoši viegli, bez nekā. Vienīgi tur kaut kā, nezinu, temperatūra, bet tas arī netraucē. Tu vienkārši nakti izsvīst, no rīta nomaini drēbes un dzīvo tālāk. Ūdens tev ir, ēdiens tev ir... tualeti, duša, visi tev ir, tu vari rīkoties. Ja nu uz dušu tādēļ tas varbūt bija sarežģīti un grūti, jo tu nevar noliekties un tur mēģini, un tas ir stupid, tur vajadzētu kaut kādu, nezinu, kaut kādu papildus ierīci, kad es nezinu, tu kaut kā var augstāk apsēsties un kas varbūt braukā uz augšu un leju vai kaut kā, kad vajag nomazgāties, tu nedrīkst mazgāt šo vietu, bet tev vajag nomazgāties, jo tu 4. 5. dienu tu smirdi vienkārši, tā kā nevest visu nakti svīsti, un tā trīs dienas pēc kārtas, un tu neesi mazgājies kopš operācijas dienas. Nu labi, pēc operācijas tev meitenes nomazgā. Vispār, tad, kad tu esi reanimācijas, teikt, ka tu esi tā kā luksus numuriņā, tev izmazgā zobus, tevi nomazgā, tevi iedod padzerties, tevi tur uzrauga un apčubina un parunājas. Tas ir amazing. Tie cilvēki, kas tur strādā, viņi bija paši labākie. Un arī milzīgs paldies, tik šausmīgi daudz cilvēku man atrakstīt. Vienkārši, es to stories liku un bildes liku, tas nav tā kā es meklēju kaut kādu, ka man vajag kāds mani apžēlojas. Nē, tas nav tas, tas ir, es jums lieku parādīt, kā es Alisei teicu, ka katra šī, šie te sūdi, kam tu eji cauri, tā ir tava pieredze, tās ir tavas bruņas. Un es jums rādu, kā mēs ar kādiem sūdiem varbūt izgājis cauri, un kas veido to manu kamzolīti. Un kad nāk cilvēki un kaut ko dirš tur par mani vai vienalga po kaut kādu huiņu, tad būs cilvēki, kas atcerēsies kādiem sūdiem. Es esmu izgājis cauri, un jums jāsaprot, ka šīs pieredzes pārdzīvot dod kaut kādu savu gan plusus, gan mīnus, bet man tas dod, tā kā es nezinu. Kad es izgājis kaut kam tādam cauri, ko varbūt nienam nenovēl izdzīvot, un es ticu, ka citi iziet vēl lielākiem sūdien cauri, noteikti. Bet tas ir parādīt, lai saprastu, no kurienes es nāku un kas es esmu, un kad es te neesmu atnācis papļāpāt pa kaut kādiem liekulības pamētāt, jo man aiz gara laika nav ko darīt. Nē, tā es nedaru. Nu, principā, tas arī viss, man liekas, es esmu super ārpēc 49 minūtes, būs jāgriež ārā vienkārši viss iespējamais. Tas arī viss, ko es apmēram gribēju pastāstīt par māsiņiem respektu. Viņus tur ļoti daudz ir
Savot, ka cilvēki tur mācās un vienlaicīgi ir praktikanti un tā tālāk. Viņš ir super. Tur ir pārsvarā tik daudz jaunu cilvēku, kas nāk ar to savu rūpīgo, jā, viņš nevis ir noguris un izbesies, bet viņš nāk un dara to savu darbu rūpīgi un pacietīgi un palīdz tev. Cik es cilvēkiem neprasīju kaut ko palīdzēt, man padot, uzvilkt, visi palīdzēja, visi centās pēc labākajiem ieskatiem. Un tāpēc visi tās jaunās māsiņas, kas tur ir milzīgs paldies, jo tas bija super patīkami, ka tev kāds palīdz, ka tu patiešām nevari. Man liekas, ka es kaut kāds nevari apakšbikses uzvilku vēl kaut ko. Tu vienkārši esi, tu nevari, tu guli plikstajā gultā un tu esi pilnīgi bezspēcīgs. Un tad ir krūta, ka kāds var kaut ko palīdzēt. Un visi arī grib palīdzēt. Viņi redz, ka tu tur velc kaut kādu kreklu un tu tur... Viņi uzreiz nāk pāgi nečakarējās un to palīdz uzvilkt. Tas ir forši. Man patika. Ceviši man patika parunāt. Nu, ka cilvēki runā un grib izpalīdzēt tev. Man tas ļoti patika. Nenovēl gan nevienam doties un piedzīvot šo, bet ko vajag, to vajag. Ir arī mīnusi, ka man ir šausmīgākie garstāvka mainis un tāpēc, ka tev tas krūš kurvis bijis ir pārgriezt. Tā ārsts teica, ka tev pārgriež arī visus nervus un visu. Un ka tagad visu laiku sāp kaut kur, bet tā tev sāp tā, kā tu būtu šķībi gulējis. Bet tas kaut kādā tā nervošana, visu laiku, ka tu kaut kur jūti tos nervus, tas tev ietekmē arī psiholoģiski. Ka tu esi aizkaitināts visu laiku, tā kā višķiņ. Vai tev pēkšņi tu var aizsvilties, pa kaut ko sacepties, un pēc stundas domāt, what the fuck, pa ko es ārdījos? Kāpēc vispār? Kāpēc tā darīju? Un tu pats nesaproti savu rīcību. Bet es ticu, ka tad, kad sadzīs pēc mēneša, pēc diviem, kad sadzīs, tad es ceru, ka tas pāries un normalizēsies mana psiha, jo šobrīd ir tā, ka es esmu ļoti nestabils un es varu sabesīties pa kaut ko vienkārši instant, vienkārši sekundē. Un pēc tam, kad tu atpūties vai paguli, tu pieslēsi pilnīgi cits cilvēks, domā, kas ar mani bija, kāpēc es tā uzvedos, pilnīgi pats sevi neatpazīst, kas var... Tu iecepies tik ļoti, ka tu nevari pat palaist vaļā. Tev vajag, apmēram, nervu tablets iedzert, lai nomierinātos. Bet es ticu, ka tas ir kaut kāds postoperācijas stress vai kaut kas, jo arī to apziņu apgūt, ka tev te bijis viss atgriezts vai kaut kas ir noticis un mainīts, tu tikai pēc laika sāc to piefilmēt. Un kad tu sāc piefilmēt, tad tev vajag mentāli to saprast un pieņemt. Tāpēc man tas ir šobrīd procesā, tāpēc saku, grūti bija taisīt šo video, jo es vēl neesmu šo procesu pabeidzis. Tāpēc es varu video laikā sāku raudāt vēl kaut ko, jo tev vienkārši ir, tu jūties savādāk. Tu vispār jūties savādāk, tu esi, tā kā, neteiksim, ka tu esi cits cilvēks, bet Alis arī saka, ka es uzvedos savādāk, jo pirmkārt tev nav vairs varbūt tāda kaut kāda iekšēja panika, bet tu nav vairs šis maniakālais dzīšanās pēc kaut kā, kaut ko darīt. Un varbūt tas man biedē, ka tas es pazaudējis to savu mojo. Un vienlaicīgi tev ir jātiek galā ar pārējām lietām. Tā kā jāpastrādā, bet nedrīkst pārāk daudz. Jāpaguļ, ja tu vari, ja bērni netraucē. Un šobrīd visi tāds kalambūrs bišķiņ tā kā jāatrod atkal sevi, vienlaicīgi jābūt mierīgam, vienlaicīgi ir jākustās, vienlaicīgi nedrīkst pa daudz kustēties un jārod atkal prieks no jākaļ nākotas plānu un jārod prieks no dzīvošanas, jo pārdzīvot to savu lielo mentālo momentu, kam tu esi pēcot pārkāps pāri pēc tiem 40 gadiem, man vēl jāiemācās ir kaut kā. Man vēl jāiemācās tikt ar savu galā. Bet es domāju, ka es tāpēc gribēju pabeigt to slimnīcas video, jo lai mēs varam iet tālāk. Jo es domāju, ka mēs filmēsim. Es domāju, ka es filmēšu, jo šobrīd tas ir tā kā tāds neliels lodziņš, neliels mikrofons nekurienē, kur tu vari sarunāties ar cilvēkiem. Varbūt meditatīvi šoreiz, tas, protams, ir šausmīgi par daudzi, bet varbūt kādam tas palīdzēs, varbūt kādam nebūs garlaicīgi, varbūt kādam tas iedrošinās, varbūt kādam tas kaut ko dos,
jo es ticu, ka, ja es ar kaut kādu labu apziņu taisu šo te saturu ar mērķi, nezin, ar nesautīgiem mērķiem parunāties, tad varbūt kādam tas noderēs un varēs vakarā noklausīties kādu podcastu un paklausīties citu cilvēku pieredzi. Viss, es beigšu vārīties. Es gribu galvenais tagad gribu iet uz priekšu, es gribu filmēt, es gribu tik šausmīgi daudz ko pastāstīt, bet parādīt, bet vienkārši fiziski nepietiek laika. Fiziski nepietiek laika un spēka, jo spēks ir bišķiņ mazāk un gulēt gribas vairāk nekā citkārt, nu, nekā iepriekš. Tagad man prasa, es lēnām atgūstu to spēku, bet lēnām. Jo kaut ko samontēt man prasa 2-3 dienas, ko es agrāk varēju piesēsties un 8 stundas līdz nomučī līdz pusnaktī. Tagad es nevaru man... Es pulksens 6 esmu izpumpējis, man beidzās baterijas, man jāiet pagulēt vismaz stundu, divas, un tad es varu celties un kaut ko vēl padarīt, paēst, pasēdēt, bet man nav šobrīd tik daudz spēka. Bet es ticu, ka būs. Tā kā cerams, ļoti cerams, kad nesāksies kaut kāda nākošā kataklizma, jo man vajag, es gribētu ļoti līdz pavasarim atgūt spēkus, un tad pavasarī atkal močīt pilnā turbo režīmā. Šobrīd es pavisam bišķiņ mazāk strādāt, bišķiņ mazāk klejot, bišķiņ mazāk filmēt, bet noteikti neapstāties. Nekad nevajag apstāties. Ir jāiet uz priekšu, ir jāmačī, ir jākustās. Nedrīkstam mēs apstāties. Viss. Paldies visiem, kas noskatījās, paldies visiem, kas ir Patreonā un atbalsta, paldies visiem, kas ir rakstījuši tik šausmīgi daudz vēstules, ziņas, Es centos visiem atbildēt, bet viņu bija tik daudz un negaidīti daudz, vienkārši, man liekas, simtiem cilvēku. Un man liels prieks, ka es kaut kā es varbūt palīdzēju, es varbūt kādreiz jums ar kaut kādu iedvesmu kaut kur aizriet, kaut kur aizbraukt, kaut ko izdarīt. Ir forši, ka tu varbūt esi kaut kādā veidā pieskāries cilvēkiem tik daudziem, kad viņiem ir tā minūte dzīvē kaut ko labu te uzrakstīt. Nevis slikt, kaut ko labu uzrakstīt. Tā kā paldies jums visiem, ļoti novērtēju. Ja es kādu nepaspēju atbildēt, atvainojot, jo es slimnīcā centos visiem atbildēt, bet es saku, tas apziņa varbūt nevienmēr strādājos pilno nogurums, miegs, visas tās šaibas. Tā kā paldies visiem, kas atbalsta, paldies visiem, kas turpina atbalstīt. Centīšos jūs iepriecināt ar jauniem video, iepriecināt ar jauniem aizskata video patroniem. Un tiksimies jau pavisam drīz.